sniega bumbas zemes teorija apraksta stāvokli pirms 100 miljonu gadu, kad zemeslode iespējams bija pilnībā klāta ar sniegu un ledu. Visas jūras, visi okeāni bija pilnībā aizsaluši un zemesloda bija pilnībā balta. Pat vissiltākajā kā vietā pie ekvatora, kur it kā spīd virsū ļoti daudz saula, zemesloda tai laikā bija pilnībā pārklāta ar ledu. Iemesls šādam pieņēmumam ir visur pasaulē atrodamie akmeņi okeānos, kuru uzbūve liecina pa šo akmeņu veidošanās no glečeriem, jeb lieliem ledājiem. Un šie akmeņi ir atrodami arī pie ekvatora tuvumā, tropiskajos ūdeņos. Un šī teorija var kalpot arī kā inspirācija, kā tikt galā ar reketa problēmu. Tātad, kā toreiz dzīvība izdzīvoja to visu? Nu, zem ledus dziļumā bija tumšs, bet ūdens zem ledus kārtas gana dziļās jūras vietās jau nebija pilnīgi sasals. Un, kaut kādas aļģes spēja tur apakšā pielāgoties evolūcijas ceļā un to visu izdzīvo. Protams, rodas jautājums, kā no tā visa varētu tikt ārā. Tas pirmais zinātnieks, kurš sāka par šito visu filozofēt, bija krievs. Un viņš teica, ka nav variantu. Viss, ja šitais notiek, tad ir apokalipse un apkaino tā nekad nevar tikt. Bet vēlāk viens cits zinātnieks argumentēja ar to, ka Zeme jau paliek aktīva savā kodolā. Tas nozīmē, ka Zemes plates turpinā virzīties šurpu un turpu, un tas noved pie tā, ka ik pa laikam, protams, uzdarbojas kāds vulkāns. Un šis vulkāns atmosfērā tad iegrūž iekšā ogļu dioksīdu. Mums arī mūsdienās ir tomēr gana daudz satraukušies par tām klimata izmaiņām. Es esmu arī viens no tiem. Un tas viens no tiem faktoriem, kas tās klimata izmaiņas stimulē, ir ogļu dioksīds. Bet ja visa Zeme ir kā sniega bumba, ja viņa visa ir sasalusi, tad nav jau nekādu augu uz virsmas, kuri varētu šo ogļu dioksīdu izņemt no atmosfēras ārā. Un tā laika gaitā no tiem vulkāniem Zemes atmosfērā izveidojas aizvien vairāk ogļu dioksīds. Un tas tad noved pie zemeslodes uzsilšanas ļoti līdzīgā formā, kā mēs to novērojam pēdējās dekādēs, kad tiek sasniegt aizvien jaunu siltuma rekordu. Vienkārši tas siltumnīcas efekts atmosfērā ar laiku noved pie uzsilšanas. Tas ir, protams, process, kas notiek miljonu gadu garu. Nevis tik ātri kā mūsdienās, kad runa ir par nedaudzām dekādām. Bet katrā ziņā nav vairs šis balansējošais faktors, ka uz Zemes virsū ir kaut kādi augi, kas spēj šo ogļu dioksīdu no atmosfēras izņemt ārā. Tā rezultātā Zeme kaut kad uzsilst, ledus nokūst, un tie augi
tās dzīvības formas, kas spēja izdzīvot šo sniega bumbas periodu, pēc tam jau nāk stiprināti no tā visa ārā. Un pēc tam evolūcija var daudz plašāk attīstīties, jo tie augi vienkārši jau ir norūtīti šajos apstākļos. Tāda nav tā teorija. Es domāju, ka viņi izklausas gan sakarīga. Es domāju, ka tā varētu būt. Protams, pa šo vēstures posmu mēs zinām samērā maz. Tas bija ļoti sen. Zinātne noteikti attīstīsies. Varbūt tur nāks arī nākotnē. Klajā atzinumi, kur šo teoriju atspērtos. Kā ideja, šī teorija jau vismaz uz doto brīdi izklausas samērā pārliecinoša. Ja jūs gribat to detalizētāk izskaidrot, dzirdēt un gan angļu valodā, tad jūs varat apskatīt video, no kura es būvu arī inspirāciju šim sižetam. Nu, viņš ir gan angļu valodā, tas ir šķērs jums. Bet, nu, kāda ir tā saistība ar reketu? Varbūt vajadzētu vienkārši mazliet iebremzēt visādas ārā aktivitātes, visādas skrejlapu izplatīšanas, un cik šobrīd jau tāpat nav vēlēšanas. Un mazāk tusēt ar cilvēkiem, mazāk iet apkārt tikties ar cilvēkiem, jo es no cilvēkiem esmu sadzirdējis līdz šai dienai ļoti daudz informāciju. Man ir izveidojušies gana daudz digitālie kontaktu. Caur internetu es varu arī ganam aktīvi strādāt un gandrīz visu laiku vienkārši dzīvot pa māju. Protams, jāpavingro, bet būtu iespējams šāds variants vienkārši ielikt tādu miera posmu, jo uzbrukumi mājoklim varbūt notiks. Bet, tur ir, protams, reketam šķērslis tās, ka man ir samērā forši kaimiņi arī, kuri arī raugas, kuri arī zin, kas notiek dzīvoklim. Arī tās sienas nav tās visbiezākās. Tā kā arī, ir kāds uzbrukums mājā varētu aiziet reizi. Un otras puses rekets jau ir sava veida biznesa modelis. Tas rekets, kurš nespēja beigās iegūt kaut kādu finansiālu labumu, faktiski ir neizdevies rekets. Protams, manuprāt, pastāv arī gana pamatota teorija, ka aiz tā reketa reāli stāv politisks pasūtījums, ka šī reketa stāv iespējams pašu Kausku impēriju. Līdz šim es neesmu ņēmis tādus pārliecinošus pretargumentus, kāpēc tā nebūtu. Viens komentētājs tur teica, ka kaut kāds paralēlu universs tas ir, kaut kāda tur maģijas pasaule, bet ka šitā izdomāju es, ka tur paši Kauskas aiz tā visi stāvētu, bet cilvēkiem, kuriem es esmu personīgi runājis par to, kur ir arī vecāka gada gājuma. Esmu sadzirdējis, ka 90. gados paši Kauskas tā ir darījis, un ka viņš tajā laikā pat daudz stingrāk darīja, ka viņš aiz tā reketa nestāv nevis tāpēc, jo viņš tā nedara, bet gan tāpēc, jo viņš to pavisam citā leņķī dara. Pavisam citām sumām viņam ir daudz aktīvāki darītāji, bet tas ir, protams, no 90. gada perspektīvas. Ja. Tie darītāji un tās iespējas, kas bija 90. mūsdienās varbūt nepastāv. No otras puses, varbūt tie video sižeti viņam arī uz doto brīdi nav tik liels apdraudējums un tik liels apgrūtinājums, lai viņš sūtītu savus labākos cilvēkus. Arī tāda iespēja pastāv. Bet šī sniega bumbas teorija
Protams, arī šādā variantā būtu efektīva, jo pievēršoties vairāk satura radīšanai, es, protams, varu arī aktīvāk izpētīt tieši internetā lietas pa viņu, lietas pa ar viņu saistītiem cilvēkiem un nu, mazāk laiku izšķērdēju tusējot ar kaut kādiem cilvēkiem, izplatot kaut kādas skrējlapiņas. Protams, mazāks iegūst personīgas liecības no cilvēkiem. Tas ir tāds neliels mīnus, bet nu, beigās no tās visas lietas es varētu arī iznākt stiprināts. Tāpat kā dzīvība uz zemes no šī sniega bumbas zemes perioda beigās tomēr iznāca un attīstījās tālāk un ieguva kaut kādas jaunas spējas, kas mums kā cilvēcei ļāva attīstīties līdz tam punktam, ka mēs patikām uz mēnesi. Tā kā, nu, šo teorijas pielietojumu es nopietni apdomāšu. Paldies, ka skatījāties!